Profesors Viktors Freibergs ir pazīstams kā kaislīgs filmu zinātnieks. Iedvesmotrajai grāmatai autors radis savās atmiņās par redzēto kino dažādos laikos. Pagājušā nedēļā izdotajā jaunākajā literārajā darbā Viktora otrā grāmata apkopoti vairāk nekā 30 kinematogrāfisku jēdzienu nozīme filmu mākslā, kopumā izceļot 248 filmas. Tas ir ļoti subjektīvs skatījums. Tas nav akadēmisks pētījums, un es principā mēģināju šīs nodaļas veidot nevis tur meklējot citu dažādos akadēmiskos avotos un tā tālāk, bet to es darīju domātams par filmām, ko es esmu redzējis, un arī par lekcijām, kas man ir bijušas. Ir daļa filmas, ko es esmu pieminējis, kas nav nemaz izcilas, bet tām ir kaut kāda īpaša nozīme bijusi manā kinoskatīšanas pieredzē. Grāmata, kurā Freibergs apkopojas biežāk filmās redzamās tēmas un tēlus, papildina Agneses Zeltiņas fotogrāfijas. Tajās grāmatas autors apspēlēts kā kinematogrāfisks tēls. Tas turpinājās diezgan ilgi, kaut kādu vairāk nekā kādu garumā, ik pa laikam, 2-3 stundas. Es staigāju pa visādām vietām, neiedomāju, man ko ļoti nepatīk fotografēt. Bet tad, kad tev pārķēj, uzvelk to mēteli, uzliek hūti, tā ir tā kā maska, ko tu sev uzliec savā ziņā. Es pārsteigts biju, ka tas bija man šķita ļoti interesanti. Varbūt es kļūstu tāds narcisists uz dzīves beigām. Kā ceļvedis un aicinājums lasītājiem bagātināt savu pieredzi, iepazīstot pasaules kino klasiku, Viktora otrās grāmatas beigās pievienots visu tekstā minēto filmu alfabētisks apkopojums un mūzikas pētnieka Klāsa Vāveres sastādīts kino mūzikas izlases saraksts. Līga Gaigala un Oto Ailts, Latvijas televīzija.